Re, viss ēters ir te! Ar devīzi izvērtē riskus izvēlies neviltot pārsteigumu. Patentu valde kopā ar valsts ieņēmuma dienesta muitas pārvalde ir sākusi kampaņu Viltotā realitāte. Mērķis mudināt sabiedrību aizdomāties par riskiem, ko rada viltojuma iegāde tiešsaistē. Šorīt uz sarunu mums pievienojas Patentu valdes intelektuālā īpašuma informācijas centra direktore Terēze Vētra un valsts ieņēmuma dienesta muitas pārvaldes direktors Raimonds Zukuls. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sarunas sākumā noteikti vēlamies arī jautāt par tādām kopējām tendencēm mūsu valstī, nedaudz pārfrāzējot minēto kampaņas devīzi, cik tad daudz iedzīvotāji Latvijā neizvērtē riskus un izvēlas viltotas preces? Es varētu atbildēt par jauniešiem tieši, jo tas ir mūsu jaunākie dati. Tie ir aptuveni 46% jauniešu, un, diemžēl, pandēmijas laikā šī tendence ir pieaugusi. Tātad izvēlēties viltojumus apzināti. Ko visvairāk pērk viltotu? Jauniešu vidū tās būtu noteikti apģērbs, sporta apavi, dažādi aksesuāri, pieņemsim mobilajiem telefoniem, elektropreces, tādas lietas. Jūs minējāt tieši pandēmijas laikā, tas arī vairāk ir kādi secinājumi, kādēļ tā? Nu, pirmkārt, jau šī iepirkšanās internetā ir kļuvusi ļoti tāda populāra un ērta. Tas noteikti to veicinājumu, protams, arī cilvēki sāk varbūt vairāk neizvēlēties šīs luksus preces tieši taupības nolūkos. Vai arī pašu viltotāju aprindās schēmas kļūst vieglāk sasniedzams to auditorijai vai kāda ir tā situācija? Jā, noteikti. Viltotāji arī ir kļuvuši, tā teikt, advancētāki. Viņi izmanto arī, piņemsim, Facebook platformu, Telegram, Instagram, viņi arī mēdz tā kā tādās oficiālās vietās kaut kādā veidā iekļūt ar šiem viltojumiem, viņamsim radot tādas reklāmas, kas izskatās kā oriģinālo ražotāju reklāmas, tā kā nokupējot oriģinālo saitu, vizuālo izskatu. Raimonds, jūs šoreiz gan bez uzskats materiāliem, kā citreiz, bet patiešām mēs runājam par to gadu no gada, ka tā ir liela problēma šīs viltotās preces. Kāda ir jūsu rīcībā esošā informācija jaunākā par datiem? Tā. Pirmkārt, jāsaka noteikti, ka klasika joprojām dominē. Ja? Tie ir apģērbi, apavi, bet tas, ko mēs saskārāmies, ko esam konfiscējuši, pieņemsim pagājušu gadu, dominēja medikamenti. Medikamenti, vairāk 80% bija medikamentu. Kas, protams, es domāju, te ir noteikti vajag atzīmēt tieši tos riskus, kas attiecās uz šī medikamentu lietošanas. Es domāju, tur varētu katra laboratorija ieinteresēties. Un šogad savukārt, ko mēs esam konstatējuši, vairāk kā 20 000 viltotu rotaļlietu. Tieši rotaļlietas, kas paredzētas bērniem, un te mēs varam runāt par to, ka mēs neesam droši gan par viņu ķīmisko sastāvu, gan ka kāda detaļa nenoplīsīs no viņām, nenonāks, nezinu, bērnam mutē vai kā savādāk, kad aizrīšanās riski pastāv. Un gadu no gada patiešām īpaši mēs esam uzsvēruši to, ka tas viltojums var nodarīt kaitējumu tam patērētājiem. Manuprāt, tas ir ļoti būtiski, un varbūt tas ir tas punkts, kas liks aizdomāties galu patērētājiem. Redz, runājot par medikamentiem, ir tā, ka, nu, protams, tas ir kaitējums un draudz pašai veselībai, cilvēku drošībai, bet nu, tāpat arī tiek darīts pāri ekonomikai, uzturot negodīgus komersants. Ir kāda aprēķina, cik daudz šādu viltojumu kādu potenciālo iespaidu varētu radīt uz valsts budžetu? Visā Eiropas Savienībā tie noteikti ir miljardi, jā, noteikti Terēze var precīzāk pateikt. Jā, tie ir aptuveni 20 miljardi Eiropas Savienībā un 45 miljoni Latvijā gadā. 45 miljoni nav eiro, kas netiek ieņemti valsts budžetā. Tā ir nauda, ko nevar izmantot, nu, piemēram, maksājot pabalstus cilvēkiem, kam tas ir vajadzīgs, vai kādā citā veidā liederīgi šo naudu ieguldot. Tieši tā. Šobrīd kāds klausās interviju domā, bet kā tad var atšķirt to viltojumu? Nu, kā tad, lai es zinu, ka es iegādēšos tiešsaistē īstu vai viltotu preci? Nu, kas ir tie knifi, ko noteikti jūs kā profesionāļi iesakāt? No savas puses noteikti var pateikt, ka, nu, kā jau arī devīzes sauklis, izvērtē riskus. Un tas, nu, pirmais risks, kas man nāk prātā, noteikti ir cena. Ja jums kāds piedāvā kādu lielisku darījumu par 90% atlaidi, nu, laikam ir vērts aizdomāties. Jo, protams, tā bilde, kas būs redzama tiešsaistē, iegādājoties kādā interneta veikalā šo preci, būs ļoti skaista. Un, nu, iespējams, pat tā bilde būs no oriģinālas preces. Un tikai tad, kad jūs viņu saņemsiet, jūs pamanīsiet, ka, hei, jā, nu, tā kvalitāte nav tik laba, kā nāks, vai kaut kas ir atplīsis, vai nolietojies jau iepriekš. Bet, nu, cena būtu numur viens, uz ko būtu jāskatās, jāpievērš uzmanību. Vai jums kas papildināms, kā nenokļūt viltojumu nagos?
Jā, noteikti jāapskata šīs tīmekļa vietnes, kurās jūs gatavojaties iegādāties preci, vai tur viss ir pareizi, vai ir apraksti, vai ir kontaktinformācija. Bet tādu izsmeļošāku informāciju var atrast arī mūsu lapā viltotārealitāte.lv. Tur ir arī dažādi padomi, kā izvairīties, kā atpazīt, kur ziņot, arī pētījumu dati, ja kādi interesē, iesaka apmeklēt. Tātad, ja tiek konstatēti viltojumi, tad var arī ziņot, un kāda būs tālākā reakcija? Nu, tas droši vien ir atkarīgs no tiesību īpašnieka, preču zīmes īpašnieka, bet varbūt kolēģis... Jā, pie mums, protams, kad ja šī zīme ir aizsargāta un muitai ir dots uzdevums sekot līdz, lai šī produkcija nenonāk tirgu, tad jau tieši pie šīs preces ievešanas brīža Latvijas Republikā, Eiropas Savienībā mēs noteikti arī veicot kontrolas pasākumus, konstatējot šādas viltotas preces, arī viņas izņemam un konfiscējam. Tā ka nu vēl viens varbūt tāds atgādinājums, kad nākas to preci zaudēt tam potenciālajam nauda ir samaksāta un vairs neko prom, nevar padarīt. Tieši tā. www.viltotarealitāte.lv, tur arī plašāka informācija iegūstam par aktuālo informāciju un arī par kampaņu, kas uzsākta jau vakar. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Veiksmīgs dienas turpinājums. Patentvalsts intelektuālā īpašuma informācijas centra direktora Terēza Vētra un arī vida muitas pārvaldes direktors Raimonds Zukulis šorīt pie mums par viltoto realitāti, par viltojumu.